Re! Viss ēters ir te! Kiberdrošība. Jautājums, par ko pēdējos gados runājam, arvien biežāk un šīs jomas svarīgumu nevar pārvērtēt, jo arvien vairāk mūsu dzīves ir saistītas ar virtuālo telpu un internetu, kā mēs zinām, vienkārši mācoties, kaut ko iegādājoties vai sarunājoties. Oktobris savukārt ir mēnesis, kad šī sfēra saņem papildu uzmanību. Šodien un rīt divu dienu garumā risināsies ikgadējā starptautiskā kiberdrošības konference Kiberšahs 2022, ko organizē cert.lv. Un Latvijas interneta asociācija sadarbībā ar aizsardzības ministriju un vairākiem jomas uzņēmumiem. Bet pie mums šorīt cert.lv vadītāja Vaiba Kaškina. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Iesāksim ar atskatu tomēr uz vēlēšanu laiku. Saimes vēlēšanās arī pirms tām, gan, kā mēs zinām par citiem, gan arī par kiberdrošības jautājumiem, bažīgs skats bija. Vai bija, tad apkopojot jau tagad ar pāris dienu distanci, kādi kiber uzbrukumi vai mēģinājumi novēroti? Nu, godīgi sakot, vēlēšanas tiešām pagāja mierīgi no kiberdrošības uzbrukumu viedokļa. Mēs sekojām līdz notikumiem kibertelpā gan saistībā tieši ar vēlēšanu rezultātu atspoguļošanu ar CVK mājaslapas piekļuvi un citām lietām, gan arī, protams, daudz plašāk, kas vispār Latvijā notiek. Un nu, kopējais uzbrukumu skaits bija neliels. Uzbrukumi tieši vēlēšanu sistēmām mērķēti netika novēroti. Piekļuvas lieguma uzbrukumi arī nē. Tā kā, nu, es teiktu, ka tiešām laiks pagāja mierīgi. Protams, kā jau vēlētāji un mēs visi novērojām, bija īsi pārtraukumi sistēmu darbībā, bet tie nebija saistīti ar ārēju ietekmi. Jā, tās bija tās lielās bažas, kas, protams, uzreiz arī daudziem uzjundīja, vai šie traucējumi ir saistīti ar iespējams kādiem hakeru uzbrukumiem, vai galu galā tās bruņas, kas mums ir pietiekami izturīgas? Nu, šai gadījumā traucējumi tieši bija saistīti ar to, ka bruņas bija ļoti izturīgas un brīžiem mazliet pārāk izturīgas. Gribējām sargāt paši sevi no sevis. Bet, par laimi tas ātri tika atrisināts. Bet nu, kopā var teikt, ka šis ir tāds labi padarīts, protams, arī, diemžēl, notiekošo Ukrainas kara notikumu kontekstā, labi padarīts mājas darbs, kura dēļ Latvijas tīklu sistēmas, tad virtuālā telpa ir relatīvi gana droša un iespējams tas jau preventīvi novērš šādu uzbrukumu. Vēlēšanu kontekstā pilnīgi noteikti tas bija liels darbs ieguldīts, lai pārliecinātos, ka sistēmas strādā stabili, ka ir droši izveidotas un par laimi arī tas apstiprinājās pašā notikuma laikā, ka nekādi incidenti netraucēja šo darbību būtiski. Jā, bet oktobris ir Eiropas kiberdrošības mēnesis, šī ir jau 10. Gadskārta, bet nu, jāteic, jo īpaši pēdējā gada laikā noteikti pilnīgi jauns tāds gadsimts jauna ēra kiberdrošības jomā ir iestājusies. Tieši tā, pirms 10 gadiem mēs par kiberdrošību domājām pavisam savādāk, un tās nozīmīgums bija nesalīdzināms ar to, kā ir šodien. Bet joprojām 10. Reizes atzīmēsim kiberdrošības mēnesi kopā ar Eiropas tīklu informācijas un drošības aģentūru ENISA. Un visā Eiropā ir izvirdīts divas tēmas šim mēnesim – pikšķerēšana un izspiedēja vīrusu uzbrukumi. Un lai arī varbūt šeit austrumu pierobežā mums ir varbūt svarīgāk šobrīd cita veida uzbrukumi, tad diemžēl kopumā internetā pikšķerēšana un šie te izspiedēja vīrusi joprojām ir tie, kas visvairāk traucē tieši gala lietotāju darbību, kas visvairāk līdzekļus izkrāpj, personīgo informāciju. Tā kā nu, centīsimies par to runāt un arī kopā ar aizsardzības ministriju, valsts policiju un kiber aizsardzības vienību ir izveidoti informatīvi izglītojoši video materiāli, ko katru nedēļu šomēnes publicēsim. Tā kā centīsimies atgādināt cilvēkiem it kā jau zināmas lietas, bet nu, tomēr vienmēr jāatgādina. Jā, bet es tieši vairāk kā reiz par mums aktuālo situāciju vēlējos jautāt, vai kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, kopš arī skaidrs, ka ir šī kiberarmija, kas mēģina traucēt gan sabiedrotajiem, ne tikai pašai Ukrainai. Kas Latvijā cik daudz, cik lielā mērā ir darīts šajos te mēnešos nepilnā gadā, lai stiprinātu mūsu kiberdrošību, lai tās bruņas audzētu? Darīts, protams, ir daudz, sākot ar tīri praktiski dažādu nozīmīgu resursu novietošanu vietās, kur ir pieejama piekļuvas lieguma uzbrukuma aizsardzība. Nu, tātad, lai šie te haktīvisti uzbrukumi nevarētu izsist no ierindas mūsu mājaslapas, mūsu datubāzes, gan
mēs esam daudz runājuši ar organizācijām, iestādēm, lai pārliecinātos, ka viņu procedūras ir ne tikai uz papīra, bet arī reālajā dzīvē īstenotas. Nu, piemēram, tās pašas rezerves kopijas ir jāpārliecinās, ka viņas ir un ka no viņām var atjaunot datus vajadzības gadījumā. Tāpat arī izglītošanas darbi ir turpinājušies un nav apsīkuši gan ar profesionāļiem, gan ar gala lietotājiem. Tāpat arī esam veikuši tādas draudu meklēšanas operācijas vietās, kur ir aizdomas par uzbrukumiem un to, ka ienaidnieks jau ir bijis. Tā kā darīts, protams, ir daudz. Daudz šādi precedenti ir bijis, kad draudus vietas izmeklējot tiek arī atrast reālu uzbrukumu. Protams. 4. 5. oktobris, divas dienas šī konference, starptautiskā kiberšaks, kiberšoks, divi arī nosaukumi, centrālā un paralēlā tehniskā sesija. Iezīmēt, lūdzu, tad kas tad būs tas fokus, vai tas nozīmē atšķirīgs skatījums šajās sesijās uz tām pašām tēmām, citām auditorijām, domās? Nu, šeit ir saskārušās divas šīs līnijas. Viena bija pirms pandēmijas mūsu konference kiberšaks, kurā vairāk runājām par tādiem globālākiem kiberdrošības jautājumiem, politisko līmeni, strateģiskiem jautājumiem, pārvaldību. Savukārt pandēmijas divus gadus mums bija attālinātās konferences, ko nosaucām par kiberšoku, jo nu pandēmija jau vien mums visiem bija šoks, kurā runājām par ļoti tehnisku saturu. Šogad esam mēģinājuši salikt šīs abas lietas kopā paralēli. Šodien arī tiksimies klātienē pēc trīs gadu pārtraukuma. Būs prieks atkal redzēt nozares pārstāvjus. Tāpat arī šajā tehniskajā sesijā, gan šodien, gan rīt, mums būs daudz startautiski runātāji par tiešām aktuāliem, inovatīviem kiberdrošības jautājumiem. Un abas dienas konferences pieejamas tieši saistē tiem, kas nav piereģistrējušies klātienē, tā kā var sekot līdz programmu pieejam no mūsu mājaslapas. Caur CERT LV. Tieši tā. Paldies. Paldies, ka atnācāt, pastāstījāt par aktuālo un lai piepildīta klātienes atkal tikšanās un vērtīgas atziņas konferencē. Lielas paldies. CERT LV vadītāja Vaiva Kaškina.